Vai zināt, cik gadi ir līdz jūsu pensijai? Mana mīļākā bērnības multfilma Karalis Lauva tikko nosvinēja 20 gadu jubileju. Un, lai arī es zinu, ka līdz pensijai ir tālu, tomēr jāatzīst, ka tikpat nemanot pienāks vecumdienas. Vai aizdomājāties, ka vidējais dzīves ilgums palielinās un pelnīt atpūtā pavadīsim ļoti ilgu laiku? Vai jūs esat ar mieru pensijas gados iztikt ar 270 eiro mēnesī? Jo tieši tik maza šobrīd ir vidējā pensija Latvijā. Par sevi jārūpējas pašam. Es izvēlos veidot uzkrājumus vecumdienām. Veicot regulāras iemaksas privātās pensijas uzkrājumā, nauda tiek nodalīta no ikdienas budžeta. Uzkrājums būs mantojams. Un katrs krājējs ir ieguvējs, jo var izmantot valsts paredzētos nodokļu atvieglojumus. Un kāds ir jūsu uzkrājuma plāns?